Bet runājot par tiem 30 gadiem. Šobrīd, par kompānijām runājot, vadītāji ir reāli sašutumā. Sašutumā par to, ka nepastāv vairs normāla hierarhija. Principā kompānija, pateicoties nepārtrauktai informācijas apmaiņai, spēja palikt anonīmam un mierīgi dalīties ar savu viedokli par to, kas kompānijā notiek, vai institūcijā praktiski pazūd spēja vadīt uzņēmumu no augšas uz leju, jo viņš tur vadās savā nodabā horizontāli. Tieši pateicoties informācijas apmaiņai. Un gribētu to saprast. Vai tieši tā notiek arī politikā, kad politiķi savā nodabā kaut ko tur vada, un īstenībā tauta vadās savā nodabā un tie ir labi tiek galā? Ivars Ījaps, politologs, es domāju, varētu arī atkāpties un mēģināt pastīties to, kas notiek pēc 30 gadiem šajā jomā. Lūdzu, sagaidiet. Man nebūs tas patāk. Esiet sveicināti. Man ir patiešām liels prieks būt ar jums šeit šovakar. Es izcelšos no iepriekšējā ļoti cienījumā runātāja ar divām lietām. Pirmā būs tā, ka man nebūs prezentācijas. Līdz ar to jums iespējams nu, vizuālā uztveres daļa paliks mazliet neapmierināta. Es turpretī centīšos kaut kādā veidā to kompensēt ar audiālo, pie tam nepārāk gāri. Tajā ziņā, ka... Kā saka, visam ir savas robežas un tā uzmanības ekonomija, par kuru jau tik runājis cienījumais Auziņa kungs, ir aktuāli arī mūsu šīs dienas sanākšanā. Šis pats uzstādījums, kas man tika vaicāts proti, nu, rītdien pienāca vakar Latvijā 21. Gadsimtā, No sociālo zinātņu viedokļa raugoties ir tāds pietiekoši problemātisks, es jums pastāstīšu kādēļ. Mēs jau visi, nu, kā saka, gribam parādīt, ka mēs neko neesam švakāki zinātnieki par cienījumu fiziķu Auziņa kungu vai viņu kolēģiem matemātiķiem, biologiem un tā tālāk, kas nodarbojās ar šo te hard science. Un tajā ziņā mēs, protams, esam zinātnieki sociālajā zinātnēs. No otras puses, sociālajā zinātnēs kaut kas tāds kā prognozēšana nekad nav bijusi īpaši tā stiprākā puse, jo sociālajie zinātnieki lielākoties, tāpat kā vēsturnieki, ir ļoti, ļoti gudri postfaktum, vai ne, un viņi var pastāstīt, kāpēc tad tieši notika kaut kāds konkrēts gadījums, vai kāpēc izcēlās pirmais pasaules karš, vai ne, bet skaidrs, ka visi tie paši vēsturnieki pirms tas karš bija izcēlies, nebūtu nebija tik gudri un neteic, ka kaut kas tāds ir gaidāms. Un no šāda viedokļa, es domāju, ka kaut kādā daļā īpaši tiem ļaudīm, kas ir saistīti ar bankām un finansēm, noteikti ir pazīstama šī te Nasim Taleb pazīstamā tēze par melno gulbi, kuru viņš saka, ka nu, patiesībā sociālajā zinātnēs, tā skaitā arī ekonomikā, tā prognozēšana tādā nu, eksaktā veidā, kur tu zīmē tās zvana līknes un tā tālāk, ir diezgan neiespējama, tāpēc, ka sociālā dzīve kopumā vienkārši ir savādāk izpratni par regularitāti. Par regularitāti un normu ir krietni savādāk nekā, piemēram, fizioloģiskajā pasaulē. Tas piemērs, kur viņš veido, manuprāt, ir diezgan skaidrs, ka, nu, piemēram, okay, nu, jūs varat iedomāties, kāds ir, piemēram, vidējais ķermeņa lielums, garums vidējiem Latvijas iedzīvotājiem. Vai ne? Tur kaut kāds 170, 180, 160, es neminēšu, man nav precīzi cipari. Bet, nu, jūs varat iziet ārā uz ielas, uz Barona ielas un satikt mani, kurš ir 2 metri garš. Ja? Bet ir grūti iedomāties, ka jūs varētu iziet uz Barona ielas un satikt kādu vīrieti vai sievieti, kurš ir 8 metrus garš. Vai ne? Tas, nu, tas nenotiek. Turpretī sociālajā pasaulē, piemēram, attiecībā uz kompānijām, tas ir pavisam ļoti reāli. Vai ne? Proti, ka tās nokāsa galējības ir pietiekoši lielas, un tā, ko mēs saucam par varietāti, ir pietiekoši liela. Līdz ar to nu, tā prognozēšana lielākoties vienmēr no sociālo zinātnieku puses nonāk tādās divās atšķirīgās jomās. No vienas puses vai nu tu iegrimsti kaut kādās ļoti izteiktās detaļās, proti, un šādā te veidā mēģini projicēt kaut kādus šobrīd notiekošos, kā mēs sakām, trendus, sliktā valsts valodā tendence, projicēt viņus uz nākotni.
Vai ne? Un tad, nu, tur jā, nu, ja tas tur tā, un tad tā, tā. Otrs stāsts ir, protams, ka jūs sākat apmēram nodarboties ar to nākotnes prognozēšanu tādā veidā, kā Ostaps Marija Berta Benderbejs savukārt savulaik uzstājās četru zirgu klubā. Atceraties, vai ne, ar skaisto vīziju par jaunajiem vasjukiem, vai ne? Abas divas šīs te lietas ir, nu, tādas galējības, kurās negribētu iekrist, bet vienlaiks, protams, ja man tiek uzdots šis jautājums, ko man cienījumais Melder kungs tikko kā tika uzdevs, nu, jā, nu, kā tad tur ir ar to politiku un kas tad tur varētu būt. Pirmkārt, atbilde ir godīgi nezinu, bet ir kaut kādas dažas lietas, par kurām noteikti ir vērts runāt arī tāpēc, ka mēs varam saprātīgi projicēt to, kas notiek šodien, runāt, attiecināt to uz nākotni. Un kā jau te abi iepriekšējie runātāji tika parunājuši par tehnoloģiju, nozīmi attiecīgi izglītības jomā, kur tas ir patiešām ārkārtīgi svarīgi, tāpatās arī ekonomikā un citās jomās. Skaidrs, ka politika noteikti netiek apieta no visām šīm tehnoloģiskajām izmaiņām, un jautājums ir, vai pašreizējās tās politiskās institūcijas un politiskā pasaules struktūra, kur mēs pazīstam, nu, kā tās sauktās suverēnās nāciju valstis, ja? Proti, ka jūs redzat, nu, kā jūs iedomājaties pasaules karti. Ja, pasaules karti ir tāds lupatu deķis, vai ne, kurš sastāv no 200 plus mīnus mazām lupetiņām, un tiek pieņemts, ka katrā no šīm lupetiņām, katrā no tiem teritorijas apgabaliem ir kaut kādas tā sauktās suverēnā vara, vai ne, kaut kāda valdība, kaut kāds ministru kabinets, nu, tur kaut kāda ministri, tur kaut kāda policija, kaut kāda robežsārdze, kaut kādas plus mīnus sociālās institūcijas un tā tālāk un tā tālāk. Es sakot, tur pastāv kaut kas tāds kā valsts mūsdienu izpratnē. Ja? Šī ir viena no tām lietām, kas, nu, liek mums visiem uzdot jautājums, vai ar šīm tehnoloģiskajām izmaiņām šī suverēno valstu struktūra patiešām tiks adekvāti galā. Un tās virkni no lietām, kuras aicina mūsu šādām pārdomām, ir, protams, saistīts ar tehnoloģijām. Saistīts pirmkārt no ar informācijas komunikāciju tehnoloģijām, kuras ir, kā mēs to zinām, kļuvušas pēdējo 20 gadu laikā par principā neatņemam mūsu ikdienas dzīves sastāvdaļa. Es nezinu, vai jūs esat par to dzirdējuši, bet ir tādi skaitļi, ka īstenībā vismaz Amerikas Savienotajās valstīs tas ir pavisam droši, ka pusi no sava nomoda laika vidējais amerikāns pavada pie kaut kāda veida ekrāna. Ar ekrāniem saprotot, nu, trīs tos tradicionālos ekrāns, protams, ir, protams, telefons, tas ir televizors un tas ir dators, nu, tur ieskaitot arī planšeta dators un tam līdzīgas lietas. Tā, protams, ir lieta, kas ļoti būtiski izmaina vispār cilvēku komunikāciju, un tas, ko mēs vērojam arī Latvijā un uzskatām to par labu lietu un iešanu līdz laikmetam, ir tas, ka arī valsts pārvalde ļoti lielā mērā pārceļās internetā. Tajā ziņā, ka mēs zinām, ka, nu, dažādi pakalpojumi sniegšana, mēs paskatāmies, kā tad noteikti tas politiskais process, jūs varat iemest acis ministru kabinetu vai Saeimas mājas lapā, jebkurā vietā sežot mežā uz celma, vai ne, paskatoties, kas tur noteiks, par ko valdība rītā ņems, un tā tālāk jūs varat sekot līdzi Saeimas komisijas sēdēm, jūs varat sekot līdzi ministru kabineta sēdēm, un tā tālāk, un tā tālāk. Latvijā ir, zinām, daļa cilvēki, kas ir ārkārtīgi nepatīkami uzbudinājušies par to, ka Latvijā vēl nav ieviests atšķirībā mūsu, kā saka, labākajiem brāļiem, igauņiem, ir, nav ieviests vēl vēlēšanas internetā. Citam vārdā sakot, valsts pārvalde pārceļas internetā. Tas, protams, ir saprotami vienlaikus, tas ir nepārprotams saistīts ar, arī ar virkni visdažādāko risku. Un pirmais risks, kas saistās ar šo pārvaldes pārcelšanos internetā, ir šī pilnīgā, nu, kā saka, stihiskā anarhija, kas šajā vidē valda. Un tajā ziņā, protams, tas ir jautājums par to, ka mēs joprojām dzīvojam pasaulē, kurā principā ar absolūti asimetriskiem līdzekļiem, ja es to māku, es varu nopirkt te patās uz stūru veikalā kaut kādu laptopu, un šādā te veidā, no, teiksim, ja es to protu darīt, atstāt pietiekoši katastrofālas seks uz kaut kādiem ļoti svarīgiem infrastruktūras objektiem.
kas īstenībā nav nekāds joks, un tajā ziņā tas, ka mēs varam runāt par kaut ko analogu karadarbībai, kas ir iespējama caur internetu, diemžēl ir mūsdienu absolūti reāli. Neminēsim nemaz par to 2007. Gada Krievijas federācijas hakeru uzbrukumu Igaunijai, kur, kā mēs to zinām, liela daļa no Igaunijas valsts pārvaldes, kā saka, informatīvā nodrošinājuma tik gluži vienkārši izvests no ierīnes, bet parunāsim arī par citām lietām, kā to arī par to, ka, nu, kā saka, Amerikas Savienotās valstis, kā zināms, ir ļoti pamatīgi izmantojuši internetu, lai ar, nu, līdzīgiem līdzekļiem torpedētu to pašu Irānas kodolprogrammu, vai ne? Kas nozīmē to, ka, nu, principā ir runa par kāru, respektīvi, kas ir kur ir iespējams vests no vienas valsts pret otru. No otras puses, nu, okay, nu, karojuši cilvēki ir vienmēr. Varbūt, ka labāk, lai karo internetā, vai ne? Nekā, kā, nu, karo ar kalašnikova automātiem. Bet ar šo karošanu internetā ir ārkārtīgi lielas problēmas tādēļ, ka tur ir šausmīgi grūti piesaukt kādu pie atbildības. Tajā mirklī, kad militāro varu, kā mēs to zinām, tradicionāli valstis koncentrē savās rokās. Vai ne? Proti, nu, valsts ir šis vardarbības monopols noteiktā teritorijā. Ja? Un, piemēram, ja tur, nu, viena valsts uzbruk citai, tad šādā te situācijā pavisam skaidrs, kura valsts tā ir kurai ir uzbrukusi. Ja? Turpretī internetā šādas te, nu, anonīmas, neidentificējams, dažādu veidu kampaņas ir principā iespējams, un tieši tādēļ, protams, tas ir viens no ļoti lieliem nākotnes jautājumiem, ar kuriem jau nodarbojās šobrīd ļoti daudz, nu, arī tajā pašā mūsu NATO struktūrā par to, vai ir iespējams ieviest kaut kādus globālus noteikumus, kādā veidā, nu, teiksim tā, atbildīgas pasaules pilsones valstis, ja, rīkojas šajā digitālajā vidē, kas ir diezgan reāls apdraudējums, nu, tajā ziņā, ka mēs jau, protams, visi ceram, un es domāju, ka bankas, kas arī, kā zināms, šo mūsu pasākumu atbalsta, protams, ir ļoti tālu tikuši te priekšā attiecībā uz to, kādā veidā jūs varat nodrošināt drošību datiem, drošību cilvēku līdzekļiem un tā tālāk, bet skaidrs, ka ne jau visur tas tā notiek. Otra lieta, varbūt pavirzoties mazlietiņu tuvāk tam, kas te tik no Valda Meldera uzrunāts šis jautājums par, nu, kā šobrīd, raugoties uz nākotni, izskatās šīs pilsoņu un valsts miedarbības attiecības. Es iemetīšu acu, ko es tur gribēju teikt. Man, es, protams, saprotu, ka es esmu mazliet ķīnietisks, vai ne? Bet tas, kas, lai pagaidām paliek uz manas sirdsapziņas. Mēs esam patiesībā laikmetā, kad, nu, šie sociālie tīkli, kā jūs to zināt, ir pieņēmuši pietiekoši lielu sociālu ietekmi, un mēs atsevišķu pēdējo, teiksim, 5 gadu lielu tādu, nu, pasaules politisku saviļņojumu kontekstā saprotam, ka šie sociālie tīkli tur ir spēlējuši ļoti mobilizējošu lomu, vai ne? Nu, klasiskais piemērs, protams, ir Ēģipte, vai ne, kur, kā zināms, tas Ēģiptes, tas Mubarak gāšana tika aizsākusies Facebookā, bet, nu, tikpat labi jūs varat paraudzīties arī uz to pašu Ukrainas Maidanu, varat paraudzīties uz visādām citām šādu veidu iniciatīvām, kur tie sociālie tīkli ir bijuši ārkārtīgi nozīmīgi. Un no tāda viedokļa raugoties, protams, ka mums ir jāpriecājās par to, ka kaut kas tāds cilvēkiem ir. No otras puses ir jāsaprot, ka šai lietai ir arī dzan pietiekoši liela, nu, ja vēlties, ēnas puse. Un tā ēnas puse ir lielos vilcienos saistīta ar to, ka šī sociālo tīklu klātbūtne, ja, visos tajos pasākumos ļoti lielā mērā apgrūtina, nu, tieši caur šo anonimitāti, apgrūtina jebkādu atbildību tajā konkrētajā procesā, par kuru mēs runājām. Protams, viena lieta, par ko mēs esam ļoti priecīgi, ir tas, ka patiesībā jau pateicoties informācijas un komunikāciju tehnoloģijām, valdība un pilsoņi aizvien vairāk un vairāk dzīvo vienā un tajā pašā informācijas telpā.
Respektīvi, ja tradicionāli tas ir bijis tā, ka valstī ir bijušas kaut kādas šīs īpašās slepenās zināšanas, kuras tad viņi ir izmantojusi kaut kādu savu sautīgu motīvu realizēšanai un tā tālāk un tā tālāk. Savukārt pilsoņi ir bijuši, nu, kā saka, atgriezti no šīs informācijas, tad tas, ko mēs redzam šobrīd, ir kaut kāda pavisam, pavisam cita tendence. Jūs paskatāties, ko var atrakt tā saukties pēcdienesti no vienas puses. Nu, kas ir, kā saka, valsts instruments, vai ne, noslēpuma atklāšanai, ja, un arī viņa sargāšanai, protams. Ja. Un ko var atrast pētnieciskie žurnālisti? Tad jūs redzat, ka īstenībā tie ir divi diezgan salīdzinām lielumi, vai ne? Citiem vārdiem sakot, tas, protams, liek mums visiem uzdot jautājumus, par kam ties pēcdienās vajadzīgi, vai ne, jo galu galā, nu, kā saka, viņu rīcībā nav nekādas tādas ekskluzīvas informācijas, ko, nu, kā saka, ļoti apdāvināts pētnieciskais žurnālists nevarētu atklāt. Tajā ziņā tas, protams, ir ārkārtīgi labi. No otras puses ir jāņem vērā, ka šī informācijas un komunikācija tehnoloģija ietekme uz pilsoņu līdzdalību strādā arī pretējā virzienā. Mēs zinām, ka visās tajās vietās, kurās ir iespējams cilvēkiem pulcēties, vai ne, lai paustu kaut kādu savu politisku viedokli, īpaši tādās no autoritārās valstīs, ir pēdējā laikā izvietots ļoti daudz un ļoti efektīvs novērošanas kameras. Jūs zināt, ka patiesībā tie paši mūsu smartfoni, kas mums visiem ir kabatās, vai ne, patiesībā ir ļoti viegli izkontrolējami. Citiem vārdiem sakot, šī informācijas komunikācija, tehnoloģija izplatība no vienas puses, protams, sniedz šo iespēju cilvēkiem piekļūt informācijai, apšaubīt valdības viedokli un tā atklāt kaut ko šmucīgu par kādu amatpersonu no vienas puses. No otras puses viņi padara arī cilvēkus krietni kontrolējamākus pie nepieciešamības. Un tas, protams, ir tas stāsts, kurš mums visiem droši vien ir labi pazīstams no cienījumā Juliana Assange un tam līdzīgiem. Kā saka, cilvēkiem, kas arī noveda savā ziņā pie tādas, nu varētu teikt, politiskās mentalitātes izmaiņas, jo mēs redzam pēdējo gadu laikā arī pēc šiem arābu pavasariem un pēc Maidana to tendenci, ka pasaulē principā jau pietiek jebkurā valstī, kādā galvenā laukumā sapulcēties kādai cilvēku grupai, kur un skaļi paust savu vēlmi gāst valdību Twitterī, Facebookā un tā tālāk un tā tālāk. Ka ļoti liela daļa, nu, kā saka, progresīvās cilvēces visās pārējās valstīs nostājās viennozīmīgi viņas pusē un pasaka, jā, redz, cik tas ir labi, tur tā teikt tie apspiestie, redz, kā tur, nu, kā saka, protestē un mums viņiem ir jāpalīdz, vai ne? Un tieši šajās situācijās, kā mēs to zinām, arī vēlētiem politiķiem, kur atrodas pietiekoši augstos amatos, piemīt šī tendence dabiski, vai ne, demokrātijas apstākļos doties līdzi. Šim te lielajam saviļņojumam, vai ne, par to, ka redz, kā tur kādā valstī dara pāri cilvēkiem, un tāpēc tam režīmam ir jāiet, un tā tālāk, un tā tālāk. Citamā, es sakot, tā ir, nu, kā saka, mēs atrodamies savu veidu jaunas nedrošības apstākļos. Un no šī viedokļa, raugoties arī mazlietiņ pietuvojoties tam, ko tika minējis kolēģis Auziņš pirms manis, būtu vērts arī patiešām padomāt par to, kādu iespaidu atstāja informācijas un komunikāciju tehnoloģija neizbēgamā izplatība uz, nu, ja vēlties, cilvēku psihi un uz cilvēku spēju sekot kaut kādai informācijai un viņu kritiski izvērtēt. Jūs zināt noteikti slaveno triādi, kas laikam nāk no Tomas Stērna Eliota, ir trīs lielumi, proti informācijas zināšanas un gudrība. Ne? Tad, lūk, informācijas daudzums, kāds ir pieejams, jebkuram cilvēkam ar lētu laptopu vai telefonu kabatā mūsdienās, ir ārkārtīgi, ārkārtīgi plašs kļuvis, eksponenciāli plašs. Es nevaru iedomāties, ko tikai visu šobrīd mēs nevaram atrast. Cits jautājums ir, vai mēs no tā varam patiešām izdarīt kaut kādus tālējošus secinājumus, tāpēc, ka viena no lietām, ar ko mēs saskaramies, ir tas, ka, nu, arī izglītības procesā, ka jauni
atrodis tā vietā, lai, nu, kā saka, domātu un mēģinātu kaut kādā savus refleksijas ceļā nonākt pie kaut kādiem tā vai citu uzdevumu rezultātiem, vienkārši izvēlās konkrēto jautājumu uzdot tai pašai mātei Google, vai ne, ar kuru cienījumais profesors jau te tik mūs iepazīstinājis kādu mirkli iepriekš, vai ne. Un kā mēs zinām, meklēšanas sistēmas pasaulē kļūst ar vien elastīgākas, gudrākas, komplicētākas un tā tālāk un tā tālāk. Kas no vienas puses, protams, ļoti jauki. Mēs varam, nu, kā saka, dažu klikšķu un dažu vārdu ievadīšanas uz klaviatūras laikā, mēs varam, principā, nonākt pie ļoti precīzām mums vajadzīgām atbildēm. Cits jautājums, kādu iespēju tas atstāja uz pašu šo te Google meklējošo cilvēku, jo ir pavisam skaidrs, ka nu, ne labāks, ne sliktāks, bet iespējams, ka šis cilvēks ir krietni savādāks no tā izglītības ideāla, kāds tika veidots 20. Gadsimtā. Un es nezinu, vai attiecībā uz politiku mums patiešām nebūtu, nu, arī par šo jautājumu jāreflektē. Jo, iedomāsimies, ja mēs runājam par kaut vai, nu, kā saka, politiķiem, kā tiem, kas būtu, kuriem vajadzētu uzņemties politisko līderību un pieņemt kaut kāds sabiedrībai nozīmīgus lēmumus. Šādā situācijā, kā mēs to zinām, viena no lietām, kas vienmēr Eiropā ir spēlējusi ļoti lielu lomu, ir vēsturiskās analoģijas. Ja? Tajā ziņā, ka nu, labs politiķis ir tas, kurš pārzina, kādā veidā līdz šim Eiropas politika ir attīstījusies. Proti, ka viņš ir elementāri to studējis, viņš ir gājis cauri, viņš ir lasījis grāmatas, es nezinu, tur par Bismarku, par Čērčilu, par Rooseveltu, par vienalga ko. Ja? Proti, un šajā ziņā viņš redz šo informāciju, kur viņam ir pieejama, kaut kādā noteiktā kontekstā. Ja? Mūsdienās, kā mēs to zinām, ļaudis ir pamanījušies, un to es zinu arī strādādams pats no saviem, studentiem ir atradinājušies lasīt, nu, teiksim tā, nopietnus vēsturiskus tekstus. Šajā tā vietā izlīdzoties, nu, kas tradicionālais formāts, kādā mēs zinām, kādā sazinās jaunie cilvēki, ir 140 zīmes. Vai ne? Un arī jautājums, ko jūs varat prasīt tieši attiecībā uz kritisko domāšanu un attiecībā uz izziņas prasmēm no šīs paudzes, kura lielākoties politiku uztver kā tādu emocionālu happeningu. Vai ne? Ja jūs paskatāties nu, uz tām visām arī pieminētajām norisēm, gan tuvajās ārzemēs, gan arī tur Ziemeļa Afrikā un tuvajos austrumos, tas ir ļoti lielā mērā emocionāls saviļņojums ar sociālajiem tīkliem. Redz, kā mēs tur iestājāmies un tā tālāk un tā tālāk, bet bez kaut kādas īpašas vēlmes saprast, kas tur īsti notiek un pie kā tas beigās var novest, piemēram, attiecībā uz starptautisko politiku. Ne? Un tās ir lietas, kuras šī nu, jaunā kārtība ja, savā ziņā provocē, un ar to mums ir jābūt, nu, mums ir jābūt vienkārši uzmanīgiem, gluži vienkārši tādēļ, ka ja mēs nemācīsim skolās bērniem kritiski domāt, un ja mēs patiešām nedomāsim pie tā, kādā veidā mēs spējam, piemēram, kaut vai to pašu mediju lietot prasmi, beidzot ieviest arī Latvijā, kas ir liela tēma, bet joprojām nav izdarīta, ja, neraugoties uz visiem, tur, nu, kā saka, bieži piesaukto hibrīdu karu un tam līdzīgām lietām, tad mēs vienkārši iegūsim pretī absolūti manipulējam sabiedrību. Vēl viena lieta ir tas, ka mēs ļoti lielā mērā dzīvojam tādu savdabīgu relatīvismu apstākļos, ja jūs paraugaties uz to, kas notiek visdažādākajos kvalitatīvajos interneta portālos. Šis internet portāls, ja jūs viņu lietojat, vienalga vai tās ir ziņas, vai tas ir kaut kas izklaidē, vai kaut kas tam līdzīgs, viņš jums piedāvā šo te customize iespēju, proti, kaut kādā veidā pielāgot šo saturu tā, lai viņš atbilst jūsu vēlmēm. Vai ne? Un tas ir pavisam saprotami no tā portāla veidotāja pozīcijas, gluži vienkārši tādēļ, ka kas viņu interesē ir klikšķi. Vai ne? Un tad, kad jūs tur ieejat, tad nu, jūs gribat dabot to, kas jūs interesē. Nu, klasiskais stāsts nu, par Facebooku, vai ne? Facebooks, kurš nu, jums piedāvā kaut ko tādu, kas jūs pēc Facebooka veidotāju domām kaut kādā veidā varētu interesēt, ko jūs esat meklējis, vai ne? Tur un tā tālāk un tā tālāk. Un iedomājieties, ka šajā virzienā dodoties, mēs ar vien lielākā mērā arī ziņas saņemam šādā te veidā. Proti, mēs saņemam nevis ziņas, ka mums ir viena un tāpat avīzes diena, kur lasa Auziņa kungs, kur lasa Kārlis, kur lasat jūs, kur lasa es, bet ka jūs saņemat katras savas ziņas. Vai ne? Un tad ir jautājums, ka jūs dzīvojat vienā un tajā pašā pasaulē, un jums ir jāvēl viena un tā pati valdība. Vai ne?
Un tas tajā ziņā tā ir, protams, arī viena no tādām tendencēm, uz kur nevajadzētu pievērt acis, kas ir, nu, kā saka, viena no tām lietām, kā informācijas un komunikācija tehnoloģija progress atspoguļojas šajā, nu, politiskajā mentalitātē. Un visbeidzot, protams, tā ir arī tēma, kas ļoti lielā mērā skar tieši demokrātiskas valsts, kāda ir arī Latvija. Proti, tieši šādā pašā veidā dažādi veidi sociālie tīkli var tikt izmantoti un arī tiek izmantoti. Latvijā šķiet nē, bet viņi noteikti tiek izmantoti Amerikā, kas mums kā vienmēr saka pa pussoli pa priekšu. Dažādi veidi vēlētāji preferenču noskaidrošanai. Proti, noskaidrot, nu, restīvi, ja jūs esat gadījumā tāds vēlētājs, kurš pēc kaut kādu indikātoru, pazīmes varētu likties, ka šaubās, par ko viņš vēlēs. Ja? Nu, tad pietiek uzveidot kaut kādu programmu, ar kuru tiek analizēts jūsu Facebook vai Twitter profils, vai ne? Un šādā veidā, nu, kā saka, pielāgojot informāciju jums tieši tā, lai uzrunātu tieši jūs. Ja? Tas no vienas puses, tas ir, nu, kā saka, tas solis, kurā dodas, tas virziens, kurā dodas demokrātija, proti tajā ziņā, ka, nu, arī demokrātija strādā caur vēlēšanu kampaņām aizvien efektīvāk un efektīvāk ar vēlētājiem, arī izmantojot šīs dažādās data mining, vai ne, stratēģijas, proti pielāgojot kaut ko tādu, kas jums varētu tieši patikt un tā tālāk, saprast, kā tajam konkrētajam politiķim, kurš mēģina jums sevi pārdot šajā vēlēšanu tirgu, vajadzētu izskatīties, ko viņam vajadzētu runāt, tieši lai dabūtu no jums to jūsu balsi. Ārā. Saprotat? Nu, lūk, šādā situācijā, protams, tas viss ir ļoti jauki un, nu, tas notiek, un mēs arī paši Latvijā te vēl nesen ļoti priecājāmies, ka visi Latvijas politiķi ir veido sev visādas tur, nu, Facebook profils, veido tur Twitter accounts un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Jautājums ir, protams, cik lielā mērā mēs šeit varam runāt par politiku kā līderību. Jo, ja jūs tā paraugaties uz tiem, un tas būs ļoti konservatīvi, ko es teikšu, bet tas tā patiešām ir, ka 20. Gadsimtā, nu, šie lielie politiķi, kuri patiešām ir izveidojuši savas valstis par lieliskām, modernām, attīstītām, pārtikušām rietumdemokrātijām. Ja? Mēs runājam par De Gaulle, piemēram, Čērčilu. Adenauer, vai ne? Tie vienmēr ir bijuši ļaudis, kuri kaut kādā veidā ir iesākumā bijuši vien paši. Viņi ir nosprauduši kaut kādu mērķi, uz kuri mums ir jādodās. Ja? Un tad tas sūrais darbs ir bijis patiešām pārliecināt to sabiedrību, ka mums ir uz turieni jāiet. Bet tā ir šī līderība, proti, ka mēs redzam, uz kurien mēs dodamies. Ja? Un kas, tā, kas būtu jādara tajā nolūkā, lai nonāktu tur, kur mēs gribam, kur šis konkrētais politiķis redz, kur valstī vajadzētu doties. Tie ir bijuši, nu, kā saka, ļoti drosmīgi, bet vienlaiks arī ārkārtīgi vientuļi cilvēki. Tāpēc, ka tieši tāpēc tas viņus arī padara par izciliem valstsvīriem, ka viņi sākumā nekad nav bijuši tādi, ka, nu, kā saka, visi viņiem ir aplaudējuši un visi ir viņi priekšā metušies ceļos, gluši pretēji. Viņi ir ļoti lielā mērā bijuši tieši tāpat kā ģeniāli zinātnieki. Lielākoties ir savas karjeras iesākumos vienkārši tikuši uzskatīt par idiotiem un dīvaiņiem. Ne? Un tad, nu, beigās, tad, kad ir izrādījies, ka konkrētā politiskā programma, piemēram, Vācijas atkal apbruņošanās 1955. Gadā, kas bija pilnīgi pretēji tam, ko gribēja Vācijas sabiedriskā doma, bet kas beigās izrādījās tas, uz kā ir uzbūvēta mūsdienu šī te centrālā Eiropas Savienības vilcēja valsts. Ne? Tā bija doma, kas ļoti daudziem nepatīk, bet Adenauers ar savu, nu, kā saka, autoritāti un savu vīziju to dabūja cauri. Citiem varētu sakot, šī te spēja strateģiski, domāt strateģiski, spēja pieņemt nepopulārus, bet valstī un sabiedrībai ļoti vajadzīgus lēmumus. Es tūlītās, jā. Kā saka, es laikam esmu būšu jūs piekrāpis ar savu solījumu par īso runāšanu, bet es ar to arī pabeidzu. Tad, lūk, jautājums, vai situācijā, kurā politiķi pamatā ar ļoti dažādām un ļoti viltīgām data mining, tehnoloģijām dabon ārā to jūsu viedokli, lai dabūtu to jūsu balsi. Vai šie
politiķi patiešām būtu tie, kas būtu spējīgi šādā veidā nodrošināt šo strateģisko domāšanu, šo patiešām spēju panākt kaut ko tādu, kas visiem neienāk prātā, bet kas beigās izrādās tas, kas ir vajadzīgs valstī. Un tajā ziņā tā, protams, ir liela dilēma, kas stāv mūsu visiem priekšā. Proti, pirmkārt jautājums, kā saglabāt šo mūsu visu līdzdalības elementu, lai mēs patiešām padaram pārvaldi par caurredzamu un pieejamu cilvēkam. Un otrs puses nodrošināt šo līderību. Ja? Kas, iespējams, Latvijas kontekstā, par kuru es te pārāk šodien negribu izrunāties, ir diezgan liela dilēma, jo problēma nav pie mums tajā, ka nu, mums trūktu video kameras ministru kabineta sēžzālē. Problēma ar to, ka mums nav līderības. Labi, paldies, es atvainojos, ka es pārtērēju jūsu laiku. Paldies, Ivar.